Vēl pirms mēneša šī bija parasta skola, bet Krievijas nesen uzsāktā ofensīva Harkivā to pārvērtusi par bēgļu centru. Šeit ieradušies cilvēki no Vovčānskas. Šīs pierobežas pilsētas iedzīvotāji bija no pirmajiem, kas sastapās ar Krievu iebrucējiem Harkivas apgabalā. Kad šāviņi sāka krist mums kaimiņos, mēs nespējām pretoties. Sapkojām savas mantas nakts melnumā un labi, ka kaimiņiem bija auto, ar kuru aizbēgt. Visi šeit ierodas ar domu uz pagaidu laiku. Visi cer atgriezties atpakaļ mājās, bet tādas garantijas nav. Un Krievijai mobilizējot arvien vairāk spēku Harkivas apgabalā, šī cerība kļūst arvien attālāka. Kā intervijā laikrakstam Wall Street Journal brīdina Ukrainas Nacionālās drošības un aizsardzības padomes sekretārs Oleksandrs Litvinenko, Ukrainas otrai lielākajai pilsētai iespējams draud Sīrijas pilsētai Alepo līdzīgs liktenis. To viņš formulē kā sliktāko iespējamo scenāriju, atminoties, kā Krievijas gaisa spēki sabombardēja civilo infrastruktūru, piespiežot iedzīvotājus bēgt un galu galā palīdzot Sīrijas diktatoram pilsētu atkarot. Tiesa, šādi salīdzinājumi izskanējuši jau pirms vairākiem mēnešiem un atsevišķas Ukrainas militāru personas tos noraidījušas, sakot, ka Kijevai ir līdzekļi, ar kuriem to nepieļaut. Šeit izšķirīgu lomu varētu spēlēt nesen ASV un vēl 11 rietumvalstu pieņemtais lēmums, daļai vai pilnībā atļaut Ukrainai izmantot viņu sniegtās ieroču sistēmas triecieniem Krievijas teritorijā. Kā norāda ASV kara studiju institūta analītiķi, tas varētu palīdzēt atturēt Krievijas uzlidojumus Harkivas apgabalā. To atzīst arī karavīri frontē. Mēs varētu iznīcināt viņu S-300 sistēmas, ar kurām viņi masīvi uzbrūk Harkivai, radot iznīcību un nogalinot cilvēkus. Mēs spētu labāk atbildēt viņu uzbrukumiem un spiedienam. Ukraina veica triecienus Krievijā arī iepriekš, taču to bija ļauts darīt tikai ar saviem ieročiem un munīciju. Taču rietumu ieroči pierādījuši savu efektivitāti. Tiek uzskatīts, ka ar to palīdzību Ukraina februārī notrieca lielu Krievijas militāro lidaparātu skaitu un ka līdzīgus panākumus varētu atkārtot arī aizstāvot Harkivu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.